Hello, Melo! Mums Līvas studija no dzīvokļa, tikko redzējām sporta ziņās interviju ar to pašu Jānis Vilflai Vanaks no Cesvēnes. Jāni, varbūt pastāst par sevi, kā viss sākās, kāpēc augstlēšana. Tie, kas nezinu, droši vien, ka tiem interesē. Vispār ar augstlēšanu es nesāku, es sāku ar daudzīņu. Es teicu, daudzīņu es pilnīgi visu darīju un tad kaut kā izvērtās tā, ka man sāka padoties visi tehniskie veidi un sākumā es daudz trīsola laikā barjeras skrēju un tad palēnām nonācām pie augstlēkšanas vispār. Nu kādā vecumā sāka nopietni trenēties augstlēkšanā? Tīri augstlēkšanā sāku no 15 gadiem, tā varētu teikt, jā, un tad tas augstākajās, tie sākumā labie lecieni sākās ap 16 gadiem un tā arī visi nobāzājāmies uz augstlēkšanu. Un kā šobrīd Eiropas čempions tuvojas, kāda forma? Forma īstenībā ir neticami laba, galvenais nepārdegt un nesastresoties, jo es domāju, var būt ļoti labi arī. Es skatos tikai viens cilvēks pagaidām pieslēdzies, Dezu Švaka. Švaka, jā, nu cerams, ka cerams, ka laiks vairāk. Jā, ka visi neiet gulēt vēl. Tā. Nu labi, varbūt pastāst par treniņu procesu, kā tas viss noteikās. No, te bija jautājumi arī pāris par to, kā tas viss treniņš noteik un varbūt pastāst par to vairāk. Zin kā, mēs visi skrējai, mēs zinām, kā skriet, bet kā trenēs augstlēcai. Nu jā, nu, te jau viss arī pateiks priekšā, ka skrējai skrien un lecēji lecs, nu tā arī ir īstenība, ka Nu, 70% gandrīz varētu no visa treniņa, tas ir lekšana. Visādi daudz soļu lekšanas uz vienu pāri barjerām, augstlekšana tīrā, nu, visādi augstlekšanas vingrinājumi arī. Un ja jārunā tā drusku specifiskāk, tad mums ir tā, ka mēs ļoti daudz ejam arī svaru zālē, darbojamies ar svariem. Un, Nu, arī ar svariem ir lekšanas dažni dažādās. Un, īstenībā, augstlekšana ir ļoti sarežģīts veids, kurā ir vajadzīgs gan ātrums, gan spēcīgas kājas, spēcīga mugura, spēcīgas vērts. Arī pat nedaudz izturība ir vajadzīga. Tā kā tāds ļoti sarežģīts sportveids. Ļoti tehniski, nienas. Jā, jo, īstenībā, Es varbūt par to skriešanu varētu tā mazāk teikt, bet, piemēram, augstlekšanā tas leciens ir apmēram pat gandrīz sekundi, var teikt. Un sekundes laikā ir jāpaspēj atspērties, izlocīties, piezemēties. Nu, tik daudz darbību, kur es tikai ar gadiem trenējot var ieieties jau automātiski. Un tipiskais krējais bija uzdevis jautājumu, kādi mērķi sportā vispār kopumā varbūt runājot par nākotni? Nē, nu, lielais mērķis 30. Tas jau, man liekas, jebkuram sportistam ir labot rekordu, ir tāds. Jā. Mēs no mērķiem, bet, nu jā, tagad ir tas Eiropas čempis, varbūt. Jāsāka maziem mērķiem, pēc tam būs lielie. Jā, ir jāizvēr. Sākumā vajag tādu mērķi, kur tiešām var sasniegt. Ja es tagad uzreiz uzlikšu, es gribu būt olimpiskajās spēlēs pirmā vieta, nu. Un es varu... Tā nebūs. Jā, jādomā reāli, jā. Jā, es piemēram, man pirmais mērķis varbūt bija Latvijas čempions, tas izdevās, tad varbūt pārlekt tik, un tā palēnām veidot savus mērķus ar vienu augstākus. Vai ar augstlēkšanu var nopelnīt? Tad tās jautājums. Daļai, jā. Ja atrod sponsors, tad ir pīķis, ne tikai sponsori. Nu, ir visādas sacensības, kur ir naudas balvas. Bija mums vienas augstlēkšanas sacensības, kur bija pirmai vietai 300 eiro dāvanu karta. Nu, it kā tā ir dāvanu karta, bet tomēr summa nav slikta. Nu, jā, tie paši, kā tu teici, sponsori. Un, nu, ja kādreiz tiek uz komercmačiem, kur jau ir kaut kādas naudas balvas. Atceros, kādreiz es 19 gados, kad bija Big Bang. Jā. Igaunijā bija Big Bang līga, un tad es par otro vietu dabūju kaut kādi 200 eiro laikam, kas tomēr bija, nu, neslikts cipars. Nu, cik apmēram jālēc, lai tiktu uz tādiem? Nu, ir jālēc ap 225. Ap 225 ir jālēc, un tad reāli var braukāt mierīgi pa visu Eiropu, un tiktu uz visiem. Nav tālu 5 centimetri. Kas ir 5 centimetri krējiem? Tas ir it kā nekas, bet augstlēcējiem tas ir... Nē, nu.
Tu varbūt Mārtiņ labāk zināsi pēc punktu skalas. Punktu skalā 2.20 līdz 2.25 ir apmēram 30 punkti. Jā. Un skriešanā cik tās varētu būt? Ja godīgi nezinu, tas jāprasa Rihim. Viņš tur vairāk zinās. Rihim varētu zināt, bet... Bet nu, tas ir droši vien, tas nav... Nu, ja salīdzinām, piemēram, es šogad tieši skatījos, vai man būs šomēnes augstvērtīgākais rezultāts, ja man ar 2.20 bija 1090 punkti, tad līgai vēl varēja ar 2.02. Mm-hmm. Bija 1118. Un lai es dabūtu 1118, bija jālēdz 2.24. Domā, tas ir iespējams? Jā. Noteikti. Jā, īstenībā viss ir iespējams. Var paveikties arī kādreiz ļoti var, tāpat kā manai treningbiedrinai Madara Jaunužāna. Nu, dabūja viņa to pasaules universitātē sudrabu. Varbūt rezultāts nebija tas augstākais, bet īstajā brīdī paveicās pārlēc īsto augstumu un tāds ir rezultāts. Nu, kur šogad būs universitāte pasaules brauksi? Ja nemaldos ir tā, Ķīnā, pilsētas nepateikšu, nu, es nezinu, nu, to ciparu, ko nosauc īstenībā likās tik briesmīgs, jo pašam jau tas ir jāmaksā. To pašam jāmaksā, nesponsorē neviens? Neviens nesponsorē, protams, tur var kaut ko pašvaldību iedot, kaut kādu ciparu, bet... Nu, vai man gribas tūkstoti maksāt? 1000 pat vairāk bija, man liekas, vai pat 1500 neprasīja. Es varu kļūdīties, bet nu baigais cipars. Jā, kaudiņa. Jā, palēnām. Nē, ja tiktu uz komismačiem, tad jau tas notika daudz vieglāk. Jolanta Liepiņa, bezdodas jautājumi, pastāstīja, kāds ir augstlēcēja režīms, cik reizes dienā trenējies specifika vai trenējies viens vai ar grupu? Tā man arī šodien intervijā prasīja, nu jāsaka tā, ka es esmu amatieris, jo man darba diena ir darbs, un tad ir treniņš. Ja tā, ja man būtu kaut kāds finansējums, es varbūt varētu pat trenēties divreiz dienā, un tas būtu vēl savādāks tas plāns. Nu, mans darba, mans treniņa plāns ir tāds, pirmdiena, otrdiena, ceturtdiena, nedaudz arī sestdiena, tie ir visi, nu, varu teikt, kardio treniņš, kad mums ir ļoti daudz skriešanas, sprinti, lecieni dažādie. Viss, kas saistīts ir ar pliometriju. Mm-hmm. Un otrdien, ceturtdien ir viss kaut kas ar svaru zāli. Visādi stiprinošie vingrinājumi, ar svariem vingrinājumi. Un tā kā es arī pats spēlēju basketbolu, tad gandrīz katru nedēļu sanāk arī kādu basketbolu spēli. Un tad man īstenībā ir tā, ka pilnīgi septiņās dienās visu laiku ir slodze. Sanāk tas pats principā divi treniņi dienā, ir basīts plus vēl treniņš augstlēšanā. Jā, nu tā var teikt. Ja slodzīt jau tāpat basīt, ir diezgan normāli. Slodze salasās, un tā kā es vēl strādāju par sporta skolotāju, es strādāju maziem bērniem, un ar viņiem arī ir jākustās, īstenībā tā slodze pa dienu salasās diezgan liela. Mm-hmm. Jā, tipiskais krējais, bezdevis jautājumu, tavi draugi krējais smējas par tevi, ka tu esi augstlēcējs, vai tu par viņiem smējies, ka tu esi sporta veinsters, bet viņi nav? Nē, nekad neesam smējušies, vienīgi atceros pats sākums, kad sākām tā kā bāzēties šis draugu loks, man bija neērti, jo visi tikai runāja par skriešanu. Tu neko nespēlēji. Man likās tāds, nu ko tu sakat, nu tak davai čaļi. Tas tur nav formāti, tas tur nav, tas tur tā nav skaits. Kilometru tikās un tikās, nu tāds, nu jā. Tagad jau zini, ne, cik kilometrus labi skaitās. Puslīdz jau jā, bet tas, ka arī šīs sarunas jau ir apmēram mazinājušās, jo... Nē. Tieši tā. Kā arī man draugi skrējēji, Mārtiņš Karlsons, arī Pēteris Lazdiņš. Pēterim varbūt kāds jautājums. Pēteris Lazdiņš padomās par jautājumiem. Arī šie divi jaunēkļi ir nākuši pie manis trenēties, gūt zināšanas, stiprināt seju, ko viņi dažai Starp citu, Jānis Vaneks vispārēja fizikā sagatavotība. Visi ir laipni aicināti uz treniņiem. Kurās dienās, Janka, pasaki? Jā, es pārstāvu Latvijas universitāti, strādāju Daugavas stadionā otrdien, ceturtdien. Pus 7 līdz 8 vakarā, bet tā kā mainīsies Daugavas stadionu drīz vairs ciet, tad mums drusku mainīsies tie treniņu apstākļi, bet tas vēl ir drusku neliels noslēpums, kur mēs būsim tālāk. Un jā, un arī pie maniem, uz maniem treniņiem tomēr ir nākuši arī šie abi sportisti un kaut ko mēģinājuši iegūt kaut ko jaunu un kaut ko citu un sevi stiprināt, tā kā uzskatu, ka arī gan skrējējiem vajag kaut ko. Varbūt pastāsts, cik svarīgi tieši, nu, tu jau zini, droši vien skrējiem, cik vajadzīgi tā vispārēja fizika. Jo no augstlēcējiem jau noteikti visi sīkie muskulīši tur jātrenē, bet kā ir skrējiem? Jā, nu skriešana jau man ir drusku svešāka, bet tas mans uzskats vienkārši ir tāds, ka jebkurš sportists, jebkurā sporta veidā, ja viņš pratīs daudz vairāk kustību un daudz vairāk kaut kādus
Ja basketbolists mācās labi futbolu spēlēt vai volejbolu, viņš būs labāk basketbolists. Ar to es, pie manis arī nāk volejbolisti, kas nāk gūt kaut kādas tādas specifiskās lietas, ko viņi nav gūši savos treniņos, un viņi tikai uzlabo paši sevi. Es gribu atgādināt, ka jūs droši varat uzdot Livu jautājumus, Jānis droši atbildēs. Cik ir pieslēgušies? 10 cilvēki. Droši vien visi skatās vakara pasiņas, tāpēc būtu jau vairāk. Nu, tādi nopietni jautājumi daudz vairs nebija. Nu, Mārtiņš Karlsons bija uzdevis jautājumu, vai nenožēlo, ka nolēma primāro sporta veidu vieglēt, ka ne basketbolu, varbūt būtu ticis un spēlēt NBA? Ir tā, ka tad, kad es biju jauns, es laukos bumbulāju ar vienu čāli, kurš tagad ir izdaudzis par labu basketbolistu, Ingus Jakovičs, viņš spēlē Ventspilī. Un jā, tā bija liela dilema basketbols vai vieglatlētika, bet es teiktu tā, mani drusku sačakarēja basītī, jo kad es biju jaunāks, es skaitījos garais. Un es visu laiku spēlēju zem groza, kā 4. 5. Numurs. Nu, tagad man ir 1. 90, es esmu stabils 1. Numurs. Un man nav tik labs dribbles, man nav tik labas kustības, un tāpēc īsti basīties. Nu, es nederu īstenībā priekš šī pozīcijas. Ja man būtu augums 2 metri, es domāju, nu, tad vēl varētu domāt kaut ko, bet ar 1. 90 īsti nē. Saki, jābūt divītim, un tad var domāt un basīti. Nu, tā ir milzīga priekšrocība. Augums ir priekšrocība. Ja esi mazais, nu, tad ir jābūt baigajām maņkustībām, baigajām driblam spēcīgam un caurgājienam ar to var izsisties. Nu, man vienīgais ir tas, ka man ir leciens augsts, un ar to es tikai varu izsisties, bet, bet ja man nav kustību, tad man tam lecienam nav nekādas nozīmes. Nu, skaidrs, tā Dārta bija uzdevis jautājumu. Kā sokas ar saldumu neēšanas izaicinājumu? Es izturēju 4 dienas, tad es biju tā, es tiešām 4 dienas izturēju bez saldumiem, bez nekāda junk fooda, bez miltu produktiem, un es kļuvu nenormāli līgns. Es sapratu, tas nav vajadzīgs, labāk es to visu drusku, pa drusciņai lietoju, bet lai es psiholoģiski jūtos labi, un es domāju, ka tas ir arī neliels iemesls, kāpēc man arī sacensībās pēdējās ir tik labi veicies, jo es neiespringstu tik ļoti, ka man jānomet svars vai man kaut kāds režims, bet es domāju, galvenais, lai es justos labi. Bet augstlaicājumiem jau vispār jābūt tādam atbrīvotam, tāpat kā sprinteriem, viņi tur nevar baigi iesprint. Nu, nevar, jā, bet augstlaicājiem vajadzētu... Koncentrējies. Jā, bet augstlaicājiem ir jābūt ļoti viegli. Cik ir ideālais svars uz to augumu? Cik būtu ideāls? Nu, man ir 1,90 augums un svars... Nu, 78, tas ir perfekts svars. Nu, man tas sanāk ir... mīnus cik? 20 starpība, jā, kaut kādi? 12. Nu, būtu ideāli. 12. Tā būtu ideālais, jā? Jā, nu, parasti ir 10-12. Bet tajā Krievi, Ukraiņi, tajā vispār skeleti maksimāli? Nu, piemēram, ja kāds zina augstlacēju no Kataras, tās... Jā, Baršīms. Baršīms. Viņam ir augums 1,93, viņš svar apmēram 65 kilogramus. Nu, viņš... Un cik viņš lec? 2,40, jā? 2,40... Man liekas, 2,44 vai pat nav salicis, vai... Es varu sajaukt tagad, bet... Nu, 2,40 ir stabila laikā, es vairākas reizes, un... Nu, jā, nu, bet tai pašā brīdī ir arī pretējis, ir viena bija vienu brīdi amerikāņiem augstlacējis, kurš bija 1,83 m, un svēra 80 kg, viņš bija tikai tā kā 3 mazāk, bet, nu, viņš laikā 2,35 arī, nu, viņš tā kā teica, ka viņš tieši uz to spēku varēja to visu paņemt, nu... Es nezinu, nu... Tas, ka man ir kāds kilograms liekas, to es jūtu, jā, bet es cenšos baigi neiespringt, lai labāk es jūtos psiholoģiski labi, un tad varētu močīt patīkamāk. Te jautājums ir no Ilzes, vai māki lektar kārti? Kārti es esmu, pirmo reizi, kad kārti es paņēmu rokās, tas bija tāpēc, lai no griestiem iztiksētu iesprūdušo volejbola bumbu. Bet es vienreiz mēģināju un kaut kā vai es īsti nemācēju vai ko, bet man reāli bija tāds baigais trieciens pret krūtīm un bija diezgan nepatīkama sajūta, bet tas arī nebija, tas nebija tā, ko man ir jāgatavojas vai dauciņai vai kam, tas bija tāds tīri intereses pēc un tad es sapratu, nē, es bez kārts. Ar kā es spēku vieglāk? Ar kā es spēku vieglāk? Košāk. Nu, te tādi interesantāki jautājumi no Mārtiņa, dažādi jautājumi bija Daboļņa. Labākās atmiņas no vidusskolas gadiem? Es pat nezinu.
Vienu varētu minēt, man bija ļoti patīkami, ka 12. Klasē es, kad gāju Zelta talanti, bija tāds raidījums interesants. Jā. Un paralēli varēja pieteikties Zelta zivtiņa stipendijai, kas tā kā bija, nu tas pats sponsors vienkārši. Un tad tur bija vairākas nominācijas, noteikti visi atcerās foršo režisoru Rudolfu Mingu, jā, kuram deva puču un izvairījās. Un nākamā kategorija bija sadaļa sports, un tur dabūju stipendiju es, un tad dabūju 1000 lati, un tā bija ļoti, ļoti patīkama sajūta, kad pēc stipendijas saņemšanas apsēdos, telefons vienkārši bombardēja rīziņām, ka visi sveic. Nu, tas bija patīkami, bet, ja godīgi, es vidusskolā biju... Kārtīgais Zēns, jā. Es biju kārtīgais, es mācījos. Kaut kā neticās. Tagad Jānis ir mainījies. Nu, nezinu, nezinu. Tāpat jau kārtīgs trenējies. Nē, man bija tiešām, man bija grafiks. Es gāju skolu, treniņš mājās. Un es īsti neballējos, es īsti ne kaut kādus skaitīgos ieradumus lietoju, kaut ko lietoju skaitīgu, bet tiešām man bija tāda motivācija uz sportu un močīt un bliest. Un, nu, varbūt tur arī drusku pārdegu, ka ir dažreiz ir jāatpūšas, ir cilvēkam jāatlaiž drusku nervi un nevar visu laiku močīt kā zvērs. Te bija tieši par to tematiku, ja sākam, tad turpināsim varbūt par alkoholu. Te bija vairāki jautājumi, Pēters bija jautājis, kā ar sezonu vai sezonas laikā lieto alkoholu? Nē. Vispār tīrijā, ja, neko? Jā, ne aliņš, nekas? Nē, pilnīgi nē. Un tad kaut kā arī... Pat īsti, nē, ir brīži, kad liekas, nē, vajag, bet, nu, tiešām, nu, es lietoju, nu, jaungadā, trusku sanāca ar saviem draugiem, un, nu, tīri līdz Latvijas čempiņu pilnīgi neko, nu, atzīšos pēc Latvijas čempiņu, jā, izdzēra aliņu, vajadzēja kaut kā viegli nosvinēt, un, nu, tagad, nu, beigsies Eiropas čempionāts, tad arī, nu, varēs to visu, bet, nu, tagad nē, nevajag. Pareizi, jāgatavojas. Tieši tā. Krista Sikselieta uzdod tādu interesantu jautājumu. Ja tev likt izvēlēties ar meiteni un keksu, ko tu izvēlētos? Krista, atkarībā kāds keks, ja tavs cetējs, tad ir ļoti, ļoti grūti izsvēle. Nu, nē, kaut... Nu, varbūt šī nebūs tā īstā atbilde, bet ja būtu izvēle meitene un sports ar tā meitene, tu man neesi vajadzīga. Nu, par keksu. Nu, es nezinu, laikam jau keksu. Kāds keks tev labāk garšo? Šokolādes. Šokolādes, jā. Jā. Man Krista māk ļoti garši keks ar cepta. Te Mārtiņam bija jautājums tāds vispār interesants, par ko mēs arī spriedām. Ko ir vieglāk uzveikt, 2 metrus vai 2 metriņas? Nu, pirmo es pievarēju 2 metrus. 2 metrus pievarēju 16 gados, 2 metriņus es pievarēju, nezinu, 20 gados varētu būt. Tā, ka laikam jau jāsaka 2 metri, bet nu var, man liekas, Karlsons teikt, nu drusku otrādāk, viņš 2 metrus nekad nepievarēs. Saki, ātrāk būtu 2 metrus nekā 2 metriņus, ja? Lecējam noteikti, vai skrējējam, nu skrējējam noteikti 2 metri būs grūtāk, tā ka... Cik reāli ir tas laiks, nu, tas 2 metri, jā? Ieskrējiens, cik tev aiziet un cik ir leciens? Viss tas viens mēģinājums, cik tev aiziet laika, piemēram? Es varu samelot. Man liekas, ka pilnībā no ieskrējušanās brīža līdz nokrišanai matričos ir apmēram nu, 3 sekundes apmēram. Un 2 metriņas būtu jāatdzer tik ilgi apmēram? Uj! Nē, nu, ja ir vāja, tad jau varētu pusstundā izkabāt, bet es, nu... Ja ir šņābis, piemēram, nu, tur es teiktu, vairākā stunda, divas stundas. Tad atbildu šo jautājumu ir skaidri, vieglāk uzvarēt 2 metrus. Jā, 3 sekundes. Nu jā, mums te redzējām arī televīzijā, tu tāds salts izskaties, diezinu, tu frizūru tāda interesanta, kā tu notur to savu stilu. Skatos tev daudz tetovējumu arī. Vai būs kāds jauns? Tetovējumi ir cits tās, ne, būs jauns, es ļoti ceru, ka mamma neskatās šito, jo man ļoti nepatīk ar mammu par tetovējumiem runāt, jo man visu laiku lamā, bet jā, būs jauns tetovējums pēc Eiropas čempionāta, es sapratu, ka rokas ir diezgan nobliestas un drusku vai kājas sāk zīmēt vairāk. Un... Bagat, tā jau tur tetovējumi ir pāris, būs vēl, ja? Nē, nu man, nē, uz kājām ir, bet nu tā, piemēram, uz abām kājām man kopā ir kaut kādi
pieci tetovējumi. Nu, man uz vienas rokas ir vairāk tetovējumi, tāpēc nu, es gribu drusku vairāk uz kājām tagad. Lai... Ball is life, visi balli ir tetovējis, arī augstlēcēm jātetovējis. Nē, nu, īstenībā ir tā. Ar vieglatlētiem es esmu redzējis daudz ar tetovējumiem. Es varu aizmirst, bija Britiem bija viens triso lecējs. Viņu jau es uzskatīju kā tādu basket, tā kā vieglatlētikas Rodmanu. Viņam vienmēr bija mati krāsoti, viņam bija piercings, viņam bija daudz tetovēm. Nu, nu, es arī sevi varētu uzskatīt par augstlēkšanas Rodmanu, kurš drusku izceļas savādāk, ne tikai ar rezultātiem. Tad tavs augsts ir skaidrs, Denis Rodmans, Chicago Bulls. Īstenībā, ne, man viņš patika, viņš bija ass, skarbs, bet vai mans elgs? Mans elgs vispār no basketbola bija viens skārters, nu, viņš jau tagad ir vecs skrabis. Tu... Tāpēc, ka viņš dankot tur nereāli, vai ne? Nu, viņš viņam tāda atspere pie, nu, ka tik turies katru dienu. Nu, katrā spēlē viņam bija pāris danki un daudzi bija tik iespaidīgi, kas vēl joprojām topos ir. Nu, ja par tetovējumiem runājam, nu, tas bija Chris Anderson, Chris the Birdman Andersons, tas bija. Nē, kur viņš tagad spēlē, es jau aizmirsu? Kavalieros. Nu, kā šī gada prognozēm, kas NBA čempionu titulu izcels? Nu, fināls būs Kavalieru pret Warrioriem atkal, nu, trikī, nu, ja nemaldos, tikko Deron Williams dabūja Kavalieru. Jā. Vispār, tiem jau arī sastāvs īstenībā. Kavalieri tagad tēmos Jennings arī, cik dzirdēju ziņās. Jennings tagad atbrīvās. Es īstenībā nesaprotu, kāpēc Jennings atbrīvoja, jo viņš... Jānis Baltuši pieslēdzies ir... Oh. Liv jautājums, uz ko iesi Eiropas čempionātā? Tas domāts attiecīgi rezultāts un pēc tam izklaidus. Tā, pirmais un noteikti ir, nu, maksimāli ir jādara visu, lai būtu personīgais. Un, bet ar to nevar apstāties. Kā es minēju, nu, var viens leciens uztrāpīt vienu veiksmīgu lecienu un var mēģināt ar 12-niekā tikt. Labi, es tev varu spriedelēt nesko, man īstenībā ir tā, ja es vienmēr spriedelēju, kā būs, tad nekas nesanāk. Nav ko iesprinkt. Nē, nu, vienkārši jau. Nu, kā būs, tā būs. Nu, neko tur nevarēs izmainīt. Nu, cik ir sākuma augstums? Es pat nezinu, varētu būt kā 20. 20. Tad, kad es biju pirms 4 gadi, bija 2.13. Nu, šogad es... Ar skat... to jau jāteik galā, ne? Tikai vajadzētu. Vajadzētu. Nu, ja būs 2.10, to taču vajadzētu. Bet, nu jā, tas ir pavisam kaut kas savādāks. Latvijā, ja Latvijā sākuma augstums ir 1.70, te ir 2.10. Tā jau skatās cilvēki, kad, kamēr pārējie beidzi tikai sāca lekt, vai ne? Latvijā pa lielam tā ir, jā. Jā, un tas jau kādu laiciņu ir. Nu, īstenībā, kāpēc vēl daudzi sagaida mani, jo es parasti nesildos. Ja visi, ja piemēram, nu, pieņemsim, sacensības sākas 12, visi sāk lekt, es tikai tad sāku sildīties. Es neesmu neiemēģinājis nekādu neieskrējumu, neko es uzlieku zem augstumu, izmēģinu, un tad tikai top skaidrs, kā ir. Un tāpēc daži vēl mani sagaida, bet pēc būtības nē. Ļoti bieži sanāk, ka nesagaida nevienu. Un kā mēs redzējām ziņās, tad tur iebrēcies pēc fināla leciena, vai tas palīdz, vai tas motivē, piemēram, sagatavoties nākamajam? Vai vajag tā izšauties? Tas, kāpēc es iebļāvos pēc leciena, nu, tas bija tāpēc, ka 2020 pēdējo reizi pirms 4 gadi lecu, kad īsti nebija nekādu traumu, tad man bija baigi smagais periods ar visām traumām, es nomocījos ilgi un... Nu, tas bija tā, ka jā, ka es esmu atgriezies, es varu... Tas tāds zīmīgs 4 gadus olimpiskais cikls ir atgriezies. Cikls, jā, un ka pa ciklu varēja atgriezties un rehabilitācija kaut, nu, no, ne pilnībā, bet veiksmīga ir. Un, bet pirms lecieniem, jā, es vienmēr sevi lamāju, es dusmojos, es kliedzu, situ sevi, jo kaut, es nemāku tā neuzvilcies lekt. Santa Matula jautā, kurā dienā tas starts? Cikos? Vai varam just līdzi? Jā, es lecu sestdien. Pēc Latvijas laika, ja nemaldos, tas ir 12. No, no, PLTV 7 noteikti būs un rādīs, bet iespējams arī būs internetā varēs atrast tieši reidi. Domā, tavu lecienu parādīs? Es nezinu, pirms 4 gadi neparādīja. Jāskatās, ja nebūs skrējai, tad parādīs. Droši vien, ka būs. Visi riņķos. Tur. Kaut kas jau riņķos, bet nu, ir jāsalec labi, lai parādīja. Jāsalec kvalifikācija, tad jau būs. Jā, tieši tā. Jānis iesaka, izbaudi mačus, rezultāts būs, tikai čili un bučiņi. Tev īpašā. Paldies. Tā ir. To mēs arī ar treneri daudz skatījāmies par daudziem sportistiem. Tad, kad, piemēram, visus nostāvējām,
tāda priekšā nepazīstama. Ļoti bieži uzvar tie, kas ir smaidīgi un vienkārši ir, nu var redzēt, viņi ir relaksēti tajos mačos, nevis savilkušies, nu es tur samačīšu, man ir jāuzvar ko un kā, nu. Ir jāizbaut atmosfēra un... Tieši tā, cik tev vēl tiks vai ne, nu, Eiropa? Jābūt skaidru galvu un jāizbaut katrs mirklis. Pēters Krauja pieslēdzies jautā, vai treneris lidos līdzi vai nelados? Trenerim nav naudas. Treneri nesponsorējās, viekvēlīgi savinību? Nē. Un kā tu bez trenera vari tur ieskrējienu? Īstenībā nebūs jau pirmā reize. Es domāju, tomēr kāds jau arī būs. Pat galvenais treneris Miļkeviču brauks līdzi, un viņš tomēr arī vēros mačus, un es domāju, viņš arī saprot, kas un kā, un var kaut kādu pateikt padomu, bet pa lielam ir tā, ir jau ļoti daudz bijuši mači, kad es esmu bijis viens, un nu, galva jau ir uz pleciem un zinu, kas ir jā. Šogad Lietuvā leci, man liekas, viens pats, pilnīgi viens biedrots. Jā, viens pats nebija, bija ar mani īstenībā, kā bija vārds aizmirs. Sietiņš, vai? Jā. Kristaps Sietiņš, bet viņš bija aizlaidies prom un nevien mana leciena neredzēja. Es izmisīgi meklēju viņu, lai viņš man palīdzētu kaut ko, bet viņš bija aizlaidies. Nu jā, un tā arī viens lec. Un... Tad Roberts Vidžis pieslēdzies. Jautājums, kad būs ūsas? Oi, Robi, mēs jau sen to runājām. Nu, vasarā. Kad varētu uz prezidentu ganēt, sanāsim Rovi. Mums ir norunāts, ka mēs vienā mačā ar Hitleru ūsām liksim, nostartēsim. Kad tur vispār augtā bāda ūs? Īstenībā baigi švaki, man nav tikai šitai. Viss. Nezinu. Tad varas kampi nevarētu būt? Es varas kampi. Bārdēnu? Nē. Bārdēnes, hārdens, es neesmu. Man viegla bārdiņa aug. Pēters raksta uz Eiropas čempionu varēja braukt treneris, jau ir tā kā svētki, ne tikai tev, bet arī trenerim. Nu, pēc būtības, jā, nu labi, tur jau neesam vainīgi, nu, diemžēl tā finansiālais stāvoklis Latvijā ir tāds, kā ir, un nu, nevaram bez visus nosponsorēt vai visus aizvest, žēl, protams, ka žēl, bet, Nu, tāda ir šī situācija. Jā, protams, es arī gribētu, lai treneris aizbrauc un izbauda to atmosfēru, jo viņš arī ļoti reti ir kaut kur ticis. Un... Jo ne jau sportists viens to ir izcīnījis. Tad arī tas ir trenera darbs milzīgs. Jā, nu Roberts tālāk Vidžus raksta, kad uz Eiropas čempi jābrauc abiem ar ūsām. Un 4-4 stafetai būs spēcīgs sastāvs ar Jāni Priešgulā. Es tikai nespratu. Kuru jārunā, vai ar tevi, vai pa Baltušu? Varbūt pa tevi, jo tu jau, kā zinām, skrēji arī stafetē. Mēs vispirms Robim par ūsām. Jā, Robim, mēs tik brauksim. Es ļoti ceru, ka tu būs atkopies no traumām, un mēs varēsim braukt uz Eiropas komandu čempi, kas šogad notiks Kiprā. Nu, davai Kiprā uz ūsiņām. Un par to 4-4. Kā tev bija izjūtas šogad LU sastāvā skrēja tur pēdējā etapa izvilkt trešo vietu? Cīņa ar ierķi? Jā, man bija milzīga cīņa ar sprinteri Gargabalnieku Rolandu ierķi. Es speciāli pateicu, ka man būs pēdējais etaps tikai tāpēc, ja mēs būsim pēdējie, tad es noskrienu līdz beigām vienkārši ar krosiņā. Bet nu, tā kā es redzēju, ka ierķis bija aiz manis. Pagā, bija bronzas medaļa, vai ne? Jā. Ierķis bija aiz manis, man bija tāds, nu, bļāviens, es nevaru palikt pēdējais. Nu, tas gan būtu kauns. Un tad es mēģināju vienkārši visu 400 nomaukt vienā ritmā. Un kā tev, piemēram, ir tas 400, kā uzlēcējiem? Grūti, ne? Nu jā, jo īstenībā augstlacēm, nu cik augstlacēs ieskriens, nu 30 metri, varbūt drusku vairāk, un nu 400, jā, to es varu mierīgi noskriet, bet 400, tas bija diezgan, nu tāds pārbaudījums man, jā. Bet nu labi, 400 bija universitātes otrajā dienā, un tā bija noslēguma disciplīna, nu labi, nu komandā vajag dalībnieku, nu noskriešu. Cik tās garākais krosiņas, kas nokrējis? Es neizmērīju kilometru ziņā, es vienreiz kaut kādu stundu 10 noskrēju, nu tur varētu būt vairāk kā 10 kilometri, jo es neskrienu ātri. Un galvenais ir, nu, vismaz 30 minūtes vienkārši noskriet. Tad es varētu teikt, ka kaut kādu 10, nu varbūt 12 kilometri man varētu būt maks, cik es esmu noskrējis dzīvē. Rudenī jau bāzīt tāpat jāpavāc, ne, tur? Jā, bišku vajag kilometriņas.
Nu, šajā rudenī man tā drusku švakāk sanāca ar to ar kilometru skriešanu, bet, nu, jā, piekrītu, rudens ir vienmēr bāze. Te Robertam komentārs, jebkurā gadījumā malacis, ka nepievīlu komandu. Es būšu atpakaļ vasarā, daudz jaunu izmaiņu ir ļoti daudz. Nu, davai, Robi, jā, nu, veseļojies, galvenais veseļojies un bez traumām. Un Jānis Baltuši rakstā psihs, tas ir psihs vienkārši. Vienkārši psihs, nu. Es zinu, Baltuši, cik tu biji psihs sestdienu. Tā, nu, par to nerunāsim. Tas ir aizkadrā. Tā, cita tēma. Te tādā dažādi atotīgie jautājumi bija. Jā. Nezinu, varbūt es meklēju atbildes jau. Mātiņš Daboliņš uzdeva jautājumu. Ja būtu divas vārnas paciņā miltu, vai pa kreisi būtu taisnāk nekā zaļš rozā? Atbilde ir jā. Es nezinu. Tas tās neloģiskais no zeltiņa tipa. Jā, zeltiņa tipa jautājums, jā. Nu, ja to nebūtu izlasīts, tiešām būtu tāds. Fuck, bet... Sorry, Mārča. Nu, tad nākamais atjautīgais pārbauda to atjautību. Matājana galviņa veikli aiz vaiziņa strādā. Kas tas ir? Šito es zinu. Tā ir zobirste. Vai ne? Jā. Droši vien es jā, vēl nezinu. Jā. jā, tā ir zobirste. Tad bija nākamais atjautības jautājums. Cietu ieliek, mīkstu izvelk, galviņš nopil. Kas tas ir? Es sākumā domāju pelmeņi, pelmeņas vārda. Tev garšo pelmeņi, vai ne? Nu jā, nu kam negaršo, tīpaši šeit pie draugiem atnākot, te vispār nav ko citu ēst, viņi tikai kādi, kādi brendi, kādi brendi pelmeņas? Kāda brenda? Uj. Tie pilsētnieki vai mājas pelmeņi? Pilsētnieki, vecmāmiņas bez ē. Tie jau nav garšīgi, tad daudz garši jau sev. Es sākumā davāju pelmeņu, bet tā kā man atzinās, ka tie ķipi laikam esot marinēti guļķīši. Nu, kas tev pačukstāja? Kaut kas pačukstāja? Nu jā, labais garīši. Google. Google, māte Google. Nu jā, tad bija jautājums par Valmieru. Ar ko tev saistās Valmiera? Valmierā dzīvo man ļoti labs draugs, Dīdzis. Tās ir visas ballītes pie viņa, kas ir notikuši. Tinte, DJ Madison multiklubā, jā, viss tas. Madison vienreiz tikai multiklubā bija Tinte. Jā, jā, nu, protams, Valmiera tā ir vienmēr prezidenta balva. Un tad pēc prezidenta balvas ballītē? Jā, pēdējā gadā bija diezgan tāda skarbā ballīte. Bet, nu, jā, tad Valmiera noteikti būs ar draugiem, ar sacensībām, ar ballītēm. Tad Roberts Vidžus te sakomentējis, ka es jau vesels, esi kārtībā, esmu uzsāks gatavoties vasarai. Mans. Turēšu īkšķis par tevi Eiropas čempionātā. Cerams, ka vismaz 2.20 būs, par ko mēs arī visi pārējie ceram. Cerams, ka būs vairāk arī. Cerēs. Pauls Ārens pieslēdzies arī. Čau, Pauļi. Viņš jautā, kāda motivācija jaunajiem augstlēcējiem? Vai ir izaugsmas iespējas lecēt augstumu Latvijā? Man liekas, jaunajiem nulle ir motivācija. Jo, piemēram, vienu brīdi, tad, kad es biju arī notraumējies, kad es diezgan maz startēju, Latvijas čempionātu varēja uzvarēt pat nepārlicot 2 metri. Un tad tāds sportistiem, nu kāpēc man iespringt, ja es ar 2 metri pārlicot būšu pirmais? Un tad arī neviens netrenējās. Un tagad ir otra galējība. Otrā vieta bija 1,97 m, man ir 2,20 m, un nu, varbūt es tikai tā domāju. Un daudziem tāds ir... Oj, es tik daudz nevarēšu, nu es palikšu šita pat savā līmenī, un tāpēc, es nezinu, tas ir briesmīgi. Tad, kad es sāku 16 gados, piemēram, Latvijā ar 2,10, bija 4. vieta. Bija labāks levels, jā? Nu, bija tiešām augsts levels, un bija kas lec. Vai, kur Ričards Vambuts, o, Vanaks. Pēters Krauja saka, ka Sulēnis tomēr 2,16 uzlica. Sulēnis, jā, viņš uzlica. 2016, bet pēc tam viņš, nu, mums tāds foršu vārds ir pļukājās ļoti daudz. Viņš 2,6, 2,4, 2,9, tāds, nu, netika atkal tajā līmenī. Vienreiz, tieši to, ko es visu laiku teicu, vienreiz iešāva un viss. Un tas var daudz kur būt, trāpīt īstajā brīdī. Nu, jā, nu, žēl par Sulēni, nu, tā, nu, viņam... Būtu konkurence, ne? Jā, ne, nu, es ceru, Andra, ka... 2,20 sistos. Jā, nu, man vienalga, kaut vai viņš ap 2,10 laikā, tomēr tas man būtu interesantāk, man kaut kāda cīņa būtu ar kādu, nevis vienam pašam laikāt. Bet, nu jā, nu žēl, ka Mārtiņam tā visi tie ceļā izveda drusku citur.
Madara Onožāna pieslēgusies raksta Vanaga un divi smaidiņi un Merkķīts, kas aizsadzās. Paga. Madara. Viņa zina. Tagad gaida no Madaras komentu. Jānis Baltušs jautā, aktīvs komentētājs šodien. Kuri Latvijas mači tev ir visi iecienītākie? Un kurš sektors tev ir visi veiksmīgākais? Jāsaka, laikam iecienītākie man ir... Nu, katru gadu es braucu uz Daugavpili, tur ir Henrika Silova kausa tieši augstlacējiem. Tur es vienmēr lēkāju. Un, piemēram, vienmēr janvāra pirmajā nedēļā ir Jēkabpilī, saucas Daugava sacensības. Tur es jau kaut kādus vairāk gadus esmu tā, kurš vienmēr ir pats pirmais pieteicies un es dabūju vienmēr specbalu. Nu, Kuldīgā man arī patīk lēkāt. Nu, tas būtu par ziemu. Vasaru? Par vasaru... Grūti pat spriest, jo... Nu, Rīgā man nav nekad paticis lekt. Varbūt tāpat... Nu, Valmierā arī nē. Ventspilī vienmēr ir vējš nenormālais. Liepāja ar tāds... Grūti spriest par vasaru. Vienmēr kaut kas traucē lekt. Tā Roberts Viģis jautājums aizskatrā, kā izvēlēs savus viesus. Interviju ar Jānis neizvēlējos. Tu izvēlējies tipiskais skrējais, starp citu. Jā, man izvēlēja. Nu, daļai, man tā kā... Apvienība tipiskais skrējais. Nu jā, nu es iepriekšā intervija biju ar skrējai Juri Zilveru, un es viņam uzjautāju, ko viņš gribētu nākamo. Viņš tā kā ieminējās par mani, un tad tā kā arī tipiskais skrējais. Uzreiz, okei, okay, varbūt varētu mēģināt, un tā es taisnu nokļūs. Jā. Draugi, es vēl kādas 20 minūtes, man pēc tam būs jālaišies. Pauls Ārens uzdod jautājumu, tā kā brauc Eiropas čempionātu, varbūt tagad būs iespēja dabūt sponsors, varbūt tā jau ir, lai nebūtu tā, ka lēkā tikai sava prieka pēc. Jā, nu tā, lai, nu, redz, tā ir tā stulba, neteiksim, diskriminācija, bet tie, kas ir izcīnījušies, tiem sponsori nāk klāt. Bet ir ļoti daudz tādu sportistu, kuri ir tajā procesā, kad viņiem vajag kaut kādu nelielu palīdzību. Bet viņš vēl nav tik augstu sasniedzis savus rezultātus, ka, nu, sponsoriem tāds, nu, testāja vieta Eiropā, nu, tas mums neko nemaina. Ja vajag uzvaras. Jā, visiem interesē tikai uzvaras, un ja tev būs, piemēram, ja es dabušu trīnieku Eiropā, es varu darēt tie, un pēkšņi visi būs, visi gribētu būt sponsori, un visi ceļi ir pavērti. Nu jā, nu tas ir žēl, ka nav tāda atbalsta. Ne tikai man, kurš ir varbūt ceļā ļoti daudz tādu, kuriem vajag kaut nelielu kaut, es nezinu, ja naudas ziņā kaut 100 eiro, jau tas būtu mēnesī jau būtu palīdzība liela. Un ļoti daudz ir tieši tie jaunie. Jo ļoti daudz jaunie, kas atnāk uz Rīgu no laukiem, viņiem jau tas ir finansiālais tāds sloks. Tā pārēja no junioriem uz, uz studentiem. Jā. Pārēja un pārēja uz jaunu pilsētu, ja tiešām no lieliem laukiem atnāk uz lielo Rīgu, pierast pie visa, kas un kā, un ja vēl finanses traucē, nu, ļoti daudz izvēlas strādāt, un tā arī to sportu. Labi, Marita Kiļupa, tava novadniece, ir pieslēgusies. Viņa tevi sveicina, čau Jāni. Čau. Vai atcerēja savus pirmos mačus un pirmo rezultātu augstlēkšanā? Kā vispār sāka savas augstlēsēja gaitas, tas jau bija mums, bet varbūt pat tiem pirmiem mačiem un savu pirmo rezultātu. Pirmā augstlēkšana man bija sporta stundās skolā, un es pat nebiju tas labākais. Mani vienmēr pārleca klases biedrs, kurš bija vairāk kā pusgadu vecāks par mani. Un tad man vienmēr bija tāds dziļas sirdī rūgtums, un jā, kāds var labāk par mani, un ko un kā, un tad es sāku trenēties un palēnām, jā, sākās skolas, kaut kāda rekordu labošanas, un, nu, es nebiju nekāda dižais augstlacējs. Īstenībā man pat tas trīsols daudz labāk sanāca nekā augstlacējs. Es pat atceros, tu sities ar cēsinieku Robertu. Jā, Robertu trīsoli. Meģeli. Jā, un tad man arī baļies sanāca skrēju, kad es vēl sitos ar mūsu bobslejistu Kibermani. Bija reizes, kad es viņu uzvarēju, bija, kad viņš mani uzvarēja, tad parādījās jaunais talents Paraņģuks, kurš mani bieži sita pušu un jā, tā kaut kā nonācām palēnām pie tās augstlikšanas. Kad tā kā redzēju, jā, ka tas man patīk un tā ir tā mana vieta.
Roberts te raksta, ir divi varianti, kā iegūt sponsoru, vai nu rezultāts, vai sociālā tīkla atpazīstamība. Reklāma tā viņš uzskata. Nu jā, nu es saku, pirmais tas ir rezultāts, man liekas. Un būs rezultāts, būs vispārējais. Nu, cerams. Cerams, varbūt šī reklāma, šī intervija man kaut ko mainīs. Mazams. Nu, tad daudzi sponsori šobrīd ir pieslēgušies. Jā, nu visu cieņu. Arnijs Ozoliņš skatās. Arnijs mums ir norunā. Viņš gan neuzdevis nevienu jautājumu. Pagaidām. Pēters Krauja gaida interviju ar Jāni Baltušu. Nenoliekšu, ja man ir tāda privilēģija, Janka, ar tevi varētu būt nākamā intervija. Viņš arī ir pelnījis ļoti, arī daudz ko ir sasniedzis dzīvē un viso priekšā. Varbūt tāda noruna, ja tu vinnēsi Janku Basītī NBA 2K17, tad viņš nāks šeit uz interviju. Pacīnīšos. Labākais danks basketbola spēles laikā, jautā Ričards Vambuts. Man, ja, tas ir par mani tieši? Nu, droši vienā, par tevi. Ja par mani, man īstenībā šajā sezonā, tas bija kaut kāds novembris laikā, nu, tādu danku es sen nebiju ielicis. Es skrēju ātrajā uzbrukumā, mēs skrējām 2-1, un priekšā bija lietuviešu leģionārs. Nu, viņam augums bija 2 metri stabili, varbūt pat vēl garāks, un es nevis atspēlēju savējiem, bet es uzreiz gāju divsolī un liku, un jā, pār rokām viņam ieliku. Bija tieši tādas pašas emocijas, kā augstsakšanās 2-20. Tas ir labākais, ne? Es laikam teiktu, ka labākais. Nu, kādreiz atceros vienā gadā, man bija kaut kādi arī 16 gadi, man bija spēle. Es spēlēju pie Madonas un spēlējām pret Gulbeni. Es baidos sajaukt, ka viņš vēl spēlē. Viņš bija aizbrots uz Ameriku, tāds Ronalds Elksnis. Viņš spēlēja gan Lamierā arī, un tad viņš ir uz Ameriku. Ne, pāri rokām, to es arī atcerējos, ka bija tāds danks, bet tādi baigie šova danki man nav bijuši vairāk. Kādas pozīcijas spēlētājs tu esi savā komandā? Basketbola? Trešais, ceturtais numurs, jo, nu kā es teicu, es sava leciena dēļ varu pacīnīties par bumbām, un tikpat labi arī no... Nu, ja man ir tā, ja man no trīnīša, ja es eju caurgājienā un es redzu brīvu grozu, es bez domas lec augšā. Un tad ir vai nu sots, vai nu danks, vai divi punkti. Tā, šīs ir divas manas pozīcijas. Jānis Baltuš prasa, kad spēlējam basīti. Kad spēlējam basīti? Tas ir domās virtuālajā pasaulē. Nu, visticamāk, ātrākais ir pēc nedēļas, jo rīt mēs lidojam prom jau uz Serbiju. Vai Soma sakravāta jau? Nē. Šovakar jākravā, jā? Šovakar vēl viss priekšā, bet rīt tikai izlidojumu un pirmdien vakarā vēlu vakarā atgriežam. Cik jūs izlidojat rītdien, varbūt fani grib pavadīt līdz lidostai? Es, Sindie Bukšo un Mareks Ārens izlidojam 3:20. Tā ka gaidam. Ar puķēm, ziediem, atvedām. Jā, naudu. Un kad atpakaļ, tad pirmdien vakarā, jā? Pirmdien vēlu vakarā, jā. Jā. Pirmdien kaut kādiem pusdivpadsmit vakarā diezgan vēlu. Un cik tas augstlēšanas fināls ir? Es pat neesmu paskatījies. Visticamāk, tā būs svētdiena, ja nem varētu būt pēcpusdiena. Jo es pagaidām par to finālu tā nedomāju, jo man ir tikai viens maksimāls sevi izlikt ārā kvalifikācijā. Uz dzīvību un nāvi un viss, un tad jau finālā tīri. Un kā ar konkurentiem? Tur skatījos, tur stiprs Brits ir. Baltkrievs diezgan stiprs. Jā, nu tie jau ir tādi, kas jau, un kaut Baltkrievs ir ļoti, ļoti jauns, un viņš jau ir ļoti spēcīgs. Ir interesanti, bet pilnīgi cits sastāvs visiem, jo, nu, Brits Grabars ir jau ļoti, jau gadus vairāk uzzinās, bet pārējie ir tādi salīdzinoši jauni, mana vecuma jaunāki, pat, nu, tāds pilnīgi cita veida lekšana būs. Nu, būs interesanti. Jā. Būs interesanti. Jā. Nu, es domāju, ja jautājumu daudz nav, tad mēs drīz varētu beigt. Nu, vēl drusciņi man laiks ir, ja nu kas, nu. Pagaidām jautājumu nav. Rihard, tev jautājumu ar nav? Rihard, kāds jautājums, Jānim? Nebūs. Pēterim ar nav jautājums? Maņiem jautājumu. Arī dzīvajā nav vairs, jā, līvē. Viekli atkārt tikai viens konkurents. Es pats, tā saka Jānis Baltuš. Pēc būtības jā, bet tas otrs, kas jau par Baltuši ir skrējējies, un lekšanā ir savādi.
ka tev arī, ja baltušam skrietu otrs baltušs blakus, viņam tas uzkurinātu asinis un noteikti varētu ātrāk. Sevi jau negribas tā mocīt. Te skrējai, droši vien to zina, augstāja cējuma sezina, kā tur ir. Augstāja cējuma var principā ar sevi cīnīties, viņam jau jācīnās sevi. Nu, viņam ir ar sevi jācīnās. Viņam nav tāda kontakta cīņa. Nu, jā, ne, kontakta cīņa nav, bet tomēr... A kā spār ir? Skaties, kad citi lec augstāšanā? Nu, konkurenti tur... Tas tev satrauc, ka tur konkurents pārs 2.20 pēkšņi? Īstenībā nē, es tikai es vienmēr esmu atbalstījis un vienmēr esmu priecājies par katru rezultātu, bet man ir tāds, o, viņš pārlēca 2.20, es ar varu. Man, nu, es vienmēr savu saku, ka es taču to arī esmu pārlēcis, man arī jāpārlēc. Un, nu, tā ir tā cīņa man ar otru. Bet varbūt citreiz, ja ir kaut kādi prezidenta balvā, ja es zinu, ka tas tīri valstī nes kaut kādus punktus, tad man ir tāds, nē, man viņš ir jāpārlēc, man taču ir jāuzvar, ko un kā un... Savādāk. Liena Katrīna Matkovska pieslēgusies un jautā, ko ēdīsi pirms starta? Visticamāk putriņa. Ja man ir jālēc 11, tas nozīmē, ka kādos pusdesmitos, gandrīz vai deviņos jau būtu jābūt kalrumās, putriņiem jau jāsāk sildīties. Tas nozīmē ap kādiem astoņiem, pirms Pēc septiņiem jau ir brokastīs jāiet. Nu, nevar pieēsties. Nevar. Nu, augsta cena, tas ir grūti. Pēc tam var just visu laiku kaut kas vēderā ir un ir ļoti grūti startēt. Jānis Bautuš, vai tu piekrīti, ka liela daļa uzvaras ir galvā? Jā. Jā. Jā, es to kādreiz pat pārbaudīju savos treniņos, tad, kad man bija kādi 5-4 gadi, kad man arī klases bija treniņš. Viņš nekādīgi nevarēja pārlikt 1,80 m, nu, es viņam uzliku latiņu un pateicu, ka tur ir 1,70 m. Nu, viņš pārleca, kaut tur bija arī 1,80 m. Un tad, kad es viņam pateicu, viņš nekādīgi nevarēja vairs pārlikt. Jā, nu, augstlikšanā vispār tā ir tāda psiholoģiskā robeža. Piemēram, nu, daudzi to nezina, nu, kā tas ir, es piemēram vienmēr tālecēju. Nu, davai tālecēju, nu, tu atspiries un tev bedra būs pēc 7 m, nu... Grūti tas būtu. Trīso lecēju vēl zin, kā tas ir, ka līdz bedrē ir jāstiepjas. Bet daudzi to nemaz neapzinās, kā tas ir. Es te biju palaist garām vienu no Mārtiņa Daboliņa jautājumu. Nu, nu. Vai tu vari pārdzīt mašīnu? Vai tu varu pārdzīt mašīnu? Tas bija vienas ballītes joks mums jātāds. Jā, tāds pavecs, jā. Nu, diezgan vecs, jā. Nu, kā tu gan rīks. Anna, tev jautājums par sievietēm. Kāda ir tava ideāla sieviete? Tad tās viens jautājums. Varbūt šo jautājumu vēl nedomāju, es nezinu. Vai varbūt tu negribi atklāt šo atbildi plašākai publikai? Sāksim, ideālo nav, bet... Nu, ja man būtu tā, piemēram, ja es varētu izveidot savu ideālu. Blondīne. Īstas krūtis, trenēts augums, varbūt pat ne blondīne, man pat patīk tās trakās, kurām ir kaut kāda emo veida mati ar kaut kādām zilām šķipsnām. Paga tetovējiem ir vajadzīgi, vai nav? Jā, man patīk īstenībā tetovētās, pat ar piercingiem patīk. Un... Bet maz tetovēto meitiņu? Nu, pa kādai jau ir, protams, bet jā, maz. Nu vēl, varbūt par raksturu īpašībām, tu noslēdzi tās āršķīgās. Nē, nu raksturu īpašība tā būtu līdzīga man. Es neteikšu, ka drusku egoists, bet nu, man patīk melnais humors. Sarkastiska, obligāti sarkastiska. Sarkati rīkī. Nu labi, skaidrs. Liena Katrīna Batkovska jautā, ja nelikt augstlēšanu, kas būtu cita disciplīna, ko tu izvēlētos? Varbūt vieglatlētikā? Nu ja vieglatlētikā... Varbūt tas arī būtu trīsolis tieši. Bet trīsolis baigi muguru daudzajām, baigi nepatīkama sajūta bija. Varbūt es gribētu šķēpu, bet tagad es zinu, ka šķēps man vairs ir man ietu sen secen, arī pleca traumas dēļ. Īstenībā pat grūti spriest, jo tiešām tā augstlikšana... Nu, bet es zinu tikai to, ja nebūtu augstlikšanas, būtu basketbols. Par vieglatlētikas cita disciplīna ļoti... Spēlētu Cleveland Cavaliers ar James kopā? Es domāju, ka jā, es Jamesum teiktu, ko darīt, ko un kā. Un... Iekšējais treners. Jā. Pēters Krauja saka, jātēmēs Tokiju. Kā, cik reāli ir tā Tokija vispār? Esi domājis?
Nu, tā es domāju, būs bēdīgi, jo tad, kad Daugava aizvērs ciet, es nezinu, kur būs, kādi būs treniņa apstākļi. Un... Jums jau tie visi treniņi tāpat zālītē? Nē, zālītē, jā, bet ja Maskačkā būs visi saskrējuši, gan skrējai, gan visādi lecēji, nu nebūs jau vietas. Es nezinu, tīri. Nu, fizisko tīri mēs sadzītos, jā, bet tehniku grūs priest. Simona pieslēgusies. Jautā, cik ilgi iesildies pirms starta? Nu, es nezinu, tīra skriešana būtu kādas 10 minūtes, kārtīga locīšanās. Īstenībā es visu laiku, nu, ja, tā kārtīgā iesildīšanās ir apmēram 25-30 minūtes, bet tāpat, tas nav tā, ka es iesildījos un gaidu, es tāpat visu laiku vēl pa brīdim gan kustos, gan muguru staipu, un īstenībā visa mača garumā ir tā staipīšanās vēl. Ir grūti pateikt tādu konkrētu laiku. Starp plecieniem vai ne? Starp plecieniem, jā, es bieži vien vēl muguru staipu, lai vēl mēģinātu izliekt muguru augšlikšanā vairāk, nu, tā. Uldis Lekotko pieslēdzies un jautā, kad būs nākamais tetovējums, tu jau atbildēji? Mammu neklausies 25. martā. Raivo Kilinieks, ar 2.20 kuru vietu var izcīnīt, tas domās par Eiropas čempionātu? Nu, ja, ja tur skatītos, piemēram, pēc sezonas labākiem, tad es biju 17. vai 18. Nu, nu grūti spriest. Cik jūs tur kopā esat? 20 dalībnieki. Nu, grūti spriest, nu, kādam varbūt tiešām, kādam no elites var nesanākt kaut kas, nu, nu, tiešām ir grūti spriest. Ja būs kaut kādi 2, 2, 3, nu, tad var mēģināt tikt 12. Es domāju. Eva Rozentāle, izstāsti mīļāko melno joku. Visi grib tagad dzirdēt. Ārās, uzreiz sitiena melno joka. Tev tur daudz tie jociņi parasti, tu tur Facebookā salasies. Jā, bet tagad tas sitiena, ja man tādu prasa ir... Labākais, konkrētākais. Man kaut kādu nāk galvā, bet... Nē, man patika par tiem ārstiem visu laiku. Kad ārsts atnāk pie pacienta un skatās lapā un saka, kāds ir jūsu horoskops? Vēzis? Kāda sagadīšanās? Nu, tas tāds. Bet, nu, sitien es nevaru. Diezgan melns, diezgan melns. Nu, paldies, paldies, centos, jā, jā. Daila Žukauska, kur liksi kaķis, ja pārkom uz Eiropu? Man būs barotāji, bet, nu, Dailiņ, tu vari arī braukt, pabarot manas minkas. Vairāk sminkas, maros minkas, jā. Būs man barotāji. Valerijs Valenčikos biznes jautājumus gan īsti nesapratu, to, kur ievaldu nepārvaldu īsti labi. Kaut kas par dakšiņu. Varbūt izlasīja pats, nezinu. Ja nemaldos, tas bija vienkārši bija rakstīts ar dakšiņu acī vai uzreiz pa pakaļu vai kaut kas tāds. Es tad neizpratu, vai tas ir par kaut kādu agresiju vai kā uzšot. Es nezinu. Nu, nu ja es nesapratu, nu, tad man nav jāatdūk visu. Tā garšo sushi? Nē. Skaidrs. Cik minkas, kā sauc Jānis Baltuši prasa, viņš arī grib braukt barot kaķus. Vēl ir divas minkas, vēl ir divas kaķenas mājās, viena ir Čelsija, viena ir Mija. Kāpēc tādi nosaukumi? Nav latviski tādi, nav tur grietiņa, nav pienrīte. Jā, pelīte. Bet tādi eiropieski, nu tādi ārzemnieciskāk vairāk. Tā kā mans mīļākais seriāls ir Divarpus vīri, un tie, kas iedziļinās tajā seriālā, zina, ka Čārlīs gribēja aprecēt divas meičas, viena bija balerīna Mija. Tieši tagad, ja godīgi rādīja, un trešajā sezonā un septītajā sezonā bija Čelsija, un tā tie vārdi. Tāpat. Jā. Ļoti interesants stāsts. Jā, dziļa doma vienkārši, ļoti dziļa. Jānis saka, man ir runcis, varam saliest kopā. Nu, švaki būs manējās ir kastrēti. Fū, ne, sterilas. Rudolfs Lucāns, Čārlīs vai Valdens? Jautā. Čārlīs. Kaspars Karlsons, pieslēdzies? Un jautā, cik augstu lēs treniņos, vai labākais rezultāts treniņos ir labāks kā sacensībās? Nē, noteikti, nē, mēs treniņos nekad nelacam uz maksimumu. Maksimums ir 2-10, kas esmu treniņā pārlecis, tā apmēram 2-5 laikā. Nu, ir grūti treniņos saņemties, nav tā asuma vienkārši. Un, varbūt treniņi nokupas mainīsies, bet pagaidām nē. Skatos laiks iet uz beigām, tad varbūt pēdējais novēlējums skatītājiem, klausītājiem, līdzutējiem. Nu es vispārīgi sportojiet,
nesēdiet malā, izglītojieties gan ne tikai par skriešanu, arī par citām disciplīnām, atbalstiet mūsu sportistus. Un... Tad vēlreiz cikos būs starts, kur var redzēt? Starts būs sestdien, pēc Latvijas laika pulksteni 12, PLTV 7. Ja kāds neredz caur televiziju, tad būs arī Eiropas vieglatlētikas mājaslapā links tieši uz tiešraidi. Tā kā sekojam līdz Āņa rezultātiem, cerams, ka viss izdosies. Cerams. Gaidam labus startus un ar ziediem pirmdien. Nu, gaidīšu visus. Dai. Jā, čau, čau.